Nu? Ja. Tata, nej, et par af to, der par af to tjevækken, jo, ja, vini, jūs nevajadziet klāt sievēkiem, tāpēc, ka kukās ir būt cims. Un arī jūs nevajadziet dabā, ja to ir bijusi. Un arī jūs nevajad neko iet. Arī, ja visu ir bijusi, tad jūs vajad sasvimt. Ai, ja kukās ir sasvimis, vai kuram ir bijusi, tāpēc neko nevajad iet. Bet... Bet jāmazgā bieži jokas, arī vēl, un arī vēl, jā, un arī vēl, viss, ko teikt, ir bieži mazgāt jokas, bet vispār, es jau to pateicu, bet vispār, arī neiet daudz, arī nepēciet pārāk daudz tualetes papīrs, jums ir jau viena paka, vai astoņiem jūliem, bet ja jūs ejiet veikalā, neiet pārāk tuvu cilvēkiem, vai viņi neiet pārāk tuvu. Pasakiet, ja viņi ir svimi, tad viņi atbildēs, vai ne? No, vēl atbildēs, bet ne. Bet ja viņi atbildēs, ka jā, tad pārējiet viss tālāk no tiem svimējiem cilvēkiem. To jādara, bet vispār to bieži jādara. Un nejaujiet izpatīties koronavīrusam. Nu, es jums šodien jādīšu, kā jāmazgāt jokas bieži. Skywalkers.